No oktobra sākuma Špuģu ciemā darbu uzsācis Daugavpils novada valsts un pašvaldības vienotais klientu apkalpošanas centrs, kas veidots ar mērķi nodrošināt pakalpojumu pieejamību pēc iespējas tuvāk klientu dzīves vietai. Klientu centrs atrodas Višķu pagasta pārvaldes ēkā skolas ielā 17 un darbojas pēc vienas pieturas aģentūras principiem. Klientu centrā vienkopis var saņemt 7 valsts iestāžu pakalpojumus, un no 1. Janvāra tiem piepulcēsies arī lauku atbalsta dienests. Klientu centrs ir vieta, kur var uzzināt par visa veida valsts iestāžu pakalpojumiem, ko tie sniedz, bet pieņem tikai iesniegumus. Centrs klientu vajadzībām ir aprīkots arī ar jaunākajām tehnoloģijām. Principā vairāk uz doto brīdi ir bijuši valsts ieņemuma dienesta klienti. Daudz ir bijuši atnāk uzprasa, šo pakalpojumu ir pieejams, var izdarīt internetā, viņi kā uzzin, viņi iet uz mājām un izdara to. Daudzi, kas īpaši nedraudzējas ar tehnoloģijām, šeit pat mēs viņam palīdzam, norādam, kur ko kā rakstīt, un viņš šeit pat aizpilda un nodod. Višķu pagasta iedzīvotājs Jānis Briška klientu centrā iegriezās, lai deklarētu savu dzīves vietu. Man bija informācija tāda, ka šo pakalpojumu var saņemt šeit uz vietas. Es domāju, ka man sākumā vajadzēs rakstīt iesniegumu, kaut ko maksāt, bet tiešām izrādās, tas ir bez maksas. Un, kā saka, ar profesionālu palīdzību es to arī pēc tam pats varu izdarīt un arī tālāk to informāciju nodot. Ja nebūtu šī centra, ko tad jūs darīt? Uz kuriem jūs... Es īsti nezinu, ja godīgi. Gan jau kaut kur internetā izčekot, kur ir tuvākā vieta, kur es Daugavpilī, visticamāk Daugavpilī vai Preiļos to varētu izdarīt, bet tas atkal būtu lieka laika izdevuma, tāpēc, ka es strādāju skolā. Un es īsti nezinu, pa kuru laiku es to vispār varētu paspēt. Ja, tāpēc šis centrs tiešām atvieglojā manu dzīvi. Klientu centra tuvuma priekšrocības izmanto arī kaimiņu Ambeļu pagasta iedzīvotāji. Es kā darbā iestājos, es kā uz Daugavpili nebrauc, es kā viesētu to, noz dokumentus. Nu kā jūs apkalpoja? Ļoti labi. Nu kā jūs vērtējat to, ka tagad ir tuvāk, nav tik tālu jābrauc? Daudz labāk, jā, ērtāk. Uz Daugavpili arī aizbraukt ļoti grūti. Šobrīd iedzīvotāja plūsmā nav tik liela, protams, gribētos, lai to klientu tam centram būtu daudz vairāk, bet jebkurā gadījumā cilvēki interesējās, kā jūs jau šodien redzējāt, arī atnāk klienti, kas mēģina un palīdz viņiem ievadīt tos datus, kas viņiem ir nepieciešams. Un, protams, šobrīd gribētos vairāk to klientu, lai būtu. Es domāju, ka to klientu plūsmā arī ietekmē tas, ka varbūt arī tas pakalpojums šobrīd nav tik stipri nepieciešams, jo, kad nāks deklarāciju aizpildīšanas, tas pēc jaunā gada un ladu kartes elektroniskā veidā nāks, es domāju, ka to klientu skaits būs stipri lielāks, jo cilvēkiem tā palīdzība būs nepieciešama. Jānis Proms norāda, ka nereti iedzīvotājiem pakalpojumi nav pieejami tikai tāpēc, ka trūkst elektroniskā paraksta vai internetbankas. Izmantojot e-pakalpojumus, iedzīvotāja dzīve tiktu vēl vairāk atvieglota, jo iesniegums varētu aizpildīt mājās, neatējot no datora. Elza Timšāna, Gunts Kaminskis, Latgales reģionālajai televīzijai.